ar zemes lodi nav vairs modē, katrā bodē. Zemes lode tagad vienkārši suvenīt. Dieviņš tagad rada schēmas, sistēmas un mikroschēmas. Ādams ievai vienmēr bijis civīlu vīdi. Sasugāti, akurāti, paņem līdzi bungas, varbūt noderēs. Labai redzot perspektīvu, savādu, bet atraktīvu, tagad tur iesvedzīt, tad otik būs. Grūti, raktais, no skatuves lēs masā, raktais, lai masā tevi kasā, raktais, lai kasā tas kapies. Raktais, lai masā tevi kasā, raktais, lai kasā tas kā mīrā.